Gluži kā Alfreda Hičkoka 63. Gada filmā, pavasarī un vasarā neriti dzirdam par putnu agresivitāti pret cilvēkiem. Arī televīzijā vērsās kāda ogrēnieti, kas piedzīvojusi kājas uzbrukumu trikotāžas kombinēta teritorijā. Kā skaidro putnu pazinēji, šobrīd putni perē un aizsargā savu teritoriju no potenciālajiem draudiem. Kāpēc? Viena lieta ir, ka pavasaris ir, kad putniem ir perēšanas laiks, un līdz ar to putni savas ligzdes un perējumus aizsargā. Vēl vakardien noskatījos netālusi otrpus logam vārnu perēkli, izšķīlušies jaunie putnēni un vārnas savējos aizsargā. Un līdz ar to viņas uzbrūk gan citiem putniem, kājām, zīriņiem, kas ir pa viņiem lielāki, plēsīgi arī, un pie reizes arī cilvēkiem, ja viņi tuvojas ligzdu tūmā. Ogrēnietis Lindas pastaiga gar jūru maija beigās noslēgusies ar nepatīkamu pārsteigumu. Viņas atpūta izjauca vārnu bars, kurš pēkšņi ielenca meiteni. Pēc gūtās pieredzes Linda esot kļūsi uzmanīgāka un no vārnām piesargās. Pastaigājos gar jūru, lasa gliemežvākus, aizdomājos kaut ko. Un pēkšņi es pagriežos un viņas visas man riņķī apkārt, pilnīgi ielenkušas mani. Un tad es nobijos, es sāku kliekt. Baļaut, iztraucēju viņas, nu, un tad viņas tā kā tās lielākā daļa aizlidoja prom, bet viena tā kā, nu, lidot virsū pilnīgi gribēja. Es tur ar rokām pa gaisu, tad viņas aizlidoja. Bet tāpat visu laiku bija kāda, kas man nāca līdzi un skatījās, tā kā sekoja. Kā agresīvākie putni tiek minētas kājas, zīriņi un pelēkās vārnas, kas ir bara putni. Iepriekšējos gados gūtā pieredze rāda, ka jāuzmanās arī no gulbiem, jo tie ir lieli un spēcīgi putni. Lidoņu uzvedība kļūst bīstamāka maija otrajā pusē, kad mazie putnēni mācās lidot. Tādēļ pieaugušās vārnas, sargājot savus mazuļus, var uzklupt tūmā esošajiem, gan bērniem, gan pieaugušajiem un arī dzīvniekiem. Vārna varbūt tik daudz cilvēkam uz galvas nepikēs un viņa biedēs. Tas ir tāpatās, kā mājās, kad ir laukos apskatīties, varam vienkārši novērot, ka bezdelīgas pikē kaķim virsū. Un viņa lidos no metru, varbūt 2 metri virs galvas, viņa to cilvēku biedēs. Sevišķi agresīvas vārnas nav tik bieži. Viņas biedēs vairāk tiešām, jo viņai cilvēks tomēr ir lielāks. Viņa tomēr, nu, ja ir putni jāpabaro jauni, nu, tad viņa sargāsies arī daļēji. Pabiedēs, lai atvairītu. Ar barošanu un pārtikas atliekām cilvēki ir pieredinājuši putnus pie pilsētas, jo tas ir vieglākais veids, kā viņi var iegūt barību. Tamdēļ tagad ir jāmācās sadzīvot draudzīgi, jo, kā skaidro eksperti, putns vienmēr aizstāvēs savu dabisko vidi, kurā viņš ir pieredis dzīvot. Laura Liepiņa, Zanta Tereško, Ogres televīzija.